Jūrmalas pilsētas doma ir atradusi iespēju, kā bez konkursa noslēgt līgumu ar SIA autobusu parks Jūrmala SV par sabiedriskā transporta pakalpojumu sniegšanu, kas Jūrmalas pilsētē budžeta ziņā ir neizdevīgs, jo cita kompānija, kas arī izteica gatavību piedalīties konkursā, piedāvāja daudz zemāku cenu. Tādējādi Jūrmalas pilsētē dodot iespēju ietaupīt iedzīvotāju nodokļos samaksāto naudu. Pasažieru pārvadājums Jūrmalas pilsētā nodrošina SIA autobusu parks Jūrmala SV. Jūrmalas pilsētas doma 2013. gada 13. septembrī ar šo pārvadātāju noslēgusi īstermiņa līgumu ar termiņu līdz 2 gadiem. Plašāka sabiedrības uzmanība Jūrmalas pilsētē un tās transportam tika pievērsta 2012. gada sākumā, kad atklātībā parādījās ziņas par domas lēmumu bez konkursa slēgt miljonus latu vērtu līgumu. Tika ierosināta tiesvedība ar prasību atzīt kā spēkā neesošu 2011. gada 5. decembra līgumu un 2011. gada 21. decembra pārjaunojumu līgumu, kas slēgts starp Jūrmalas domi un autotransporta firmu Jūrmala SV, kā arī SIA autobusu parks Jūrmala SV par sabiedriskā transporta pakalpojumu sniegšanu Jūrmalas pilsētai. Pēc pasažieru pārvadātāju uzņēmumu sūdzības Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija vērsās pie Jūrmalas domes. Spriedums bija, kad nav ievērot šī procedūra, bet ņemot vērā, ka šis ir sabiedrisko transporta pakalpojums un ļoti svarīgs iedzīvotājiem, tad Jūrmalai tika atļauts turpināt šo līgumu, un tiesa noteica, ka pēc šī sprieduma 6 mēnešu laikā ir jāsakārto procedūra un jāizsludina šis publiskais iepirkums. Šobrīd tā situācija ir arī mainījusies, arī likumdošanā. 2013. gada 19. jūlijā tika veikti likumā grozījumi un papildināts šī likuma 3. daļa, kas būtībā nosaka šobrīd to, ka pašvaldībai organizēt šo sabiedrisko transporta pakalpojumu ir tiesības tieši noslēgt līgumu ar pakalpojumu sniedzēju, ievērojot šīs regulas prasības. Ja tomēr šis pakalpojums tiek slēgts ar mazu un vidēju uzņēmumu, tad robežu lielumu var palielināt līdz 2 miljoniem eiro vai 600 km. Tagad 600 000 km nobraukumu. Uz šo paredz Eiropas Savienības regula, bet ko mēs kā no varam puses tomēr gribam uzsvērt, kad pašvaldībai ir jāatcerās, ka šī ir publiskas personas finanšu līdzekļi, jo pašvaldība ir publiska persona, lai nodrošinātu tomēr šo caurskatāmību. Tad sabiedriskā transporta pakalpojuma likuma 8. pants šī regula neaizliedz tomēr arī izsludināt publisko iepirkumu. Tas pašai Jūrmalai, kā atbildīgam tiesības subjektam, būtu jāizvērtē, kā nodrošināt šo iepirkumu caurskatāmību un var arī sludināt iepirkumu. Neviens normatīvs to neaizliedz darīt. Vai Jūrmalas doma tomēr rīkos konkursu un izvērtēs arī citu kompāniju piedāvātos transporta pakalpojumus, lai izvēlētos izdevīgākos risinājumus? Doma nolēma tiešo piešķīrumu dot. Tas izpaužās, ka mēs tagad avīzē paziņosim, ka doma veiks tiešo piešķīrumu un pēc tam tiks atlasīta tā kompānija, ar ko doma tieši slēgs līgumu. Kritērijas darba grupa pašreiz sanāks kopā un izteiks, un pēc tam apjautās visus vietējos, kā saka, pārvadātājus. Jūrmalas domai vajadzētu ņemt vērā, ka eksistē gan likumi par budžetu un finanšu vadību, gan likumi par valsts mantas izšķērdēšanas novēršanu, un būtu jārīkojas iedzīvotāju interesēs, izvērtējot izdevīgāko piedāvājumu, nevis uzticot miljonus vērtu līgumu privātai kompānijai bez konkursa. Aptaujājām Jūrmalas iedzīvotājus. Vai viņi šobrīd ir apmierināti ar Jūrmalas sabiedriskā transporta pakalpojumiem un ko vajadzētu uzlabot? Regularitāti. Bieži kavējās, tāpat tās citreiz pat nav autobusa, ir bijuši gadījumi. Jā, tāpēc esmu pārsvarā velospēdu braucu. Autobusu ilgi jāgaida no rītiem, pat cik man te darbs nav pārāk tālu, es velospēdu braucu. Manuprāt, vajag biežāk maršrutus un pēc 10 arī pagarināt vismaz līdz pusnaktī, jo kursē ļoti reti, labi, ja 2 reizes stundā, un pēc 10 vispār vairs nekursē, tā kā nezinu, kā tikt mājās citreiz. Varbūt varētu vakaros ilgāk braukt autobusi, jo ļoti
agri viņa beidz jau savus maršrutus, beidz. Sevišķi braucot no Kauguriem uz Rīgas pusi, tur nav ar ko braukt cilvēkiem. Tad tur jāiet ar kājām ir uz vilcienu, ja grib tikt uz pēdējiem. Un arī no otras puses, arī no Rīgas puses. Sevišķi tādās dienās, ja ir svētki, ja ir koncerti, ja ir kādi pasākumi, tad būtu vajadzīgs mazliet vairāk autobusus. Par to ļoti vajadzētu domāt. Sabiedrisko transportu es braucu ļoti bieži. Tā kā transports iet reti, sabiedriskais transports ir ļoti piepildīts. Komforts nekāds, kondicionēšana tagad vasarā nekāda. Šobrīd es gaidu transportu, lai tiktu pie ārsta, kur man steidzam vajag redzēt, bet es netieku, jo kavējās. Kāda Jūrmalas pilsētas iedzīvotāja saskārās ar nepatīkamu gadījumu, kad viņas 12-gadīgā meita bija aizmirsusi mājās autobusu mēneša biļeti un viņai nebija līdzi skaidras naudas. Es viņai bija iedavusi karti, kurā bija tajā laikā vēl bija lati, 10 lati, bet viņi šajā sabiedriskā transportā šai naudiņai vienkārši netika klāt. Un šofers viņu iztriec no autobusa, publiski pazemojot, kad viņai nav tiesības šeit atrasties. Bērns tika izmests pusmaršruta periodā ārā uz ielas. Viņa man zvanīja, nokavēts treniņš, bērns stresā, un mēs kā vecāki vērsāmies pie atbildīgā autopārvadātāja, bet mums nekāda paskaidrojuma netika sniegti, un attiecīgi arī mēs vispār nesaņēmām nekādu atbildes reakciju, kāpēc tāda situācija radusies. Un šobrīd pēc tā visu piedzīvotā mēs sabiedriskā transporta kustību Jūrmalas pilsētā vērtējam viennozīmīgi negatīvi, jo pirmkārt sabiedriskā transporta intensitāte tiek nodrošināta tikai 2 reizes, varbūt maksimums 3 reizes stundā. Ir nepārtraukti jāinvestē savu personīgie līdzekļi, lai ātri pārvietotos ar mikroautobusu palīdzību. Un man kā Jūrmalas pilsētas iedzīvotājiem vispār nav skaidra tāda attieksme pret pilsētas iedzīvotājiem kā tādiem. Jo, manuprāt, ja mēs dzīvojam pilsētā, kurā mēs maksājam nodokļus, tomēr arī skatāmies, lai mūsu vide mums apkārt būtu sakārtot, notiek šādas darbības. No 10 līdz 11 man ir jānervozē un jādomā, kā es tikšu mājās. Tad piedodiet, atvainojiet, šobrīd ir vasaras laiks, notiek jaunais Jūrmalas vilnis, cilvēki iet pa koncertiem, pa pasākumiem. Man vienkārši nekad nav skaidrības, kā es tikšu mājās. Nevienmēr pasažieri ir apmierināti arī ar autobusu vadītāja attieksmi un komfortu autobusos. Tie autobusi atnāk vai nu pa ātri, vai nu vēlāk, un tad aiztais durvis tev tieši sejas priekšā un aizbrauc projām. Tas tā nav patīkami. Un kvalitāte salons jau sāk nobužļāties un vairs nav tik kvalitatīva, un gaiss arī vienmēr sasmatas ir. Es esmu redzējis, ka aiziet gar degunu cilvēkam, kurš jau ir praktiski pieskarējis pie durvīm un autobusu aiziet garām. Bet tas ir ļoti atkarīgs no šofera. Ļoti atkarīgs. Un vēl ir tāda lieta, ka viena daļa šoferi tomēr neprot latviešu valodu. Viņam saka, lai pietur, viņš neko nav sapratis. Bieži vien arī šoferi ir ļoti neadekvāti, neapmierināti un īgni, un pajautājot kaut ko, kaut vai par tā pašu kondicionēšanas sistēmu, viņi atcer, ka ir viss kārtībā. Protams, intensitāte, komforts, autobus ir diezgan tādi nekvalitatīvi. Man liekas, ka būtu nepieciešams arī veikt kaut kādus tehniskos uzlabojumus, vismaz tā izskatās. Nepatīkamu gadījumu mēs piedzīvojām kā ģimene attiecībā uz manu mammu, kurai ir 64 gadi. Un viņa vienu dienu brauca uz centra pusi, tieši saistībā ar Jomas ielas svētkiem, un tad attiecīgi viņi skrēja uz autobusu, skrēja, cilvēks būdams pensijas vecumā, skrēja uz autobusu, šoferis to ļoti labi redzēja, bet viņai deguna priekšā vienkārši aiztaisīja durvis. Un piedodiet, atvainojiet, es nesaprotu, kādēļ šādi šoferi vispār ieņem šos autovadītāju amatus. Turpināsim sekot, cik saimnieciski sabiedriskā transporta jautājums Jūrmalas pilsētā tiks risināts un vai tiešā pakalpojuma līguma piešķiršanā pasažieru pārvadājumiem ar autobusiem tiks ņemts vērā arī iedzīvotāju intereses un pakalpojums netiks pārmaksāts no nodokļu maksātāju naudas.